Šajā mācību kursā mēs apskatām, kas tad ir izaugsmes domāšana. Paskatāmies, analizējam to sevi kā skolotāji. Tālāk skatāmies, kas ir tās mācību metodes un aktivitātes, ko mēs varam darīt ikdienā, savās mācības stundās, savos uzdevumos, ko mēs dodam skolēniem, lai arī viņos veicinātu izaugsmes domāšanu. Manuprāt, tas ir ļoti svarīgi, tāpēc, ka mums visiem jātīst ir prasme mācīties. Un ir diezgan skaidrs, ka nākotnes organizācijās, nākotnes darba vietās ir vairāk izredžu tiem, kas mācēs mācīties labāk, ātrāk. Un izaugsmes domāšana ļoti palīdz pilnveidot prasmes mācīties gan individuāli, gan komandās. Growth mindset and fixed mindset is a theory of how people perceive themselves, their own intelligence as compared to others. And what we're trying to do on this course is to try to encourage teachers to look at how they work with children, how the language they use with children is different. So what we want to try and do is to build up tools and strategies for teachers to able to enable their students to become more resilient, to encourage them to take mistakes and then to examine those mistakes as well. And the language of growth mindset and fixed mindset is really important. So we'll talk about what is the difference between fixed and growth mindset. And we'll talk about how you can work with your students to create a culture and a climate in your classroom where mistakes are welcomed, where mistakes are examined, and where struggle is seen as something that's valuable to part of learning. Mācībās, kur ir iespēja praktizēt un gūt pieredzi, ir vislabākais veids, kā pirmām kārtām sākt apzināties, kādos domāšanas modeļos mēs dzīvojam, un pēc tam arī iegūt pieredzi, kā tad darbināt šo izaugsmes skatījumu, kas pēc tam mums var palīdzēt visā turpmākajā dzīvē. Šis kurs ir veidots sadarbojoties ar Growth Mindset, jeb izaugsmes domāšanas pamatlicēju pirmavotu Carol Dweku. Un lielā daļā no kursa mēs strādājam tieši ar to, kas ir tās patiesās lietas, kas ir jāņem vērā. Gaidīsim jūs šajās mācībās.